Ir 23. februāra pēcpusdiena un vienā no Eiropas klasiskās mūzikas mekām Parīzē ierodas Latvijas Nacionālā simfoniskā orķestra mūziķi. Tiesa, pirmais koncerts Francijas tūrē jau aizvadīts uzstājoties Aix-en-Provence. Nospēlēt tulīt pat pēc atbraukšanas ir ļoti grūti, bet, manuprāt, orķestra tika izcili galā. Publika novērtēja, publika nelaida nos no skatuves. Doties koncertu turnejā tik lielam mūziķu sastāvam nemaz nav tik viegli. Līdzās koncertiem ir vairāku stundu pārbraucieni, īsi mēģinājumi, lai aprastu ar akustiku un intensīva komunikācija ar kolēģiem. Nenoliedzam, mēs esam tā kā viena tāda liela ģimene, es domāju, kurā ietilpst gandrīz 90 cilvēku. Klimats ir labs, viss ir pietiekoši draudzīgi, labvēlīgi, iecietīgi un arī mēs gribam arī spēlēt labi. Brauciena kulminācija gaidāma piektdien, kad Parīzes filharmonijas lielo zāli pieskandinās Latvijas Nacionālais simfoniskais orķestris. Koncertam jau gatavojas ērģelnieces soliste Iveta Apkalna. Ar Latvijas Nacionālo simfonisko orķestri šī būs pirmā reize, kad mēs satiekamies ārpus mūsu valsts. Tas, ka mēs atskaņosim Pētera Vaska mūziku, jo pašā koncerta sākumā, protams, arī pasaka daudz. Tā ir mūsu vizītkārta, Pēteris Vasks ir Latvija un Latvija ir Pēteris Vasks. Bet ar orķestri Apkalna saspēlējas franča lista mūzikā. Šoreiz sakrit tā, ka atskaņot šo lista, tiešām lielu darbu, Erdlēm orķestri, bija ierosinājums tieši no Parīzes filharmonijas vadības. Un vadoties no tā, pārējo programmu piedāvājam mēs, un tātad otrajā daļā es skanu Prokofievu Romeo un Džuljetu, ko mēs jau pirms divām dienām nospēlējām Aix-en-Provence. It's much more difficult because Protams, organizēt turneju nav viegli. Jāsavieno dažādas pilsētas, jāsaskaņo programmas, kombinēšanas process ir grūts, bet mums ir izdevies noorganizēt trīs koncertus. Un labā ziņa ir tā, ka koncertzāļu pārstāvji vēlas redzēt šo orķestri atkal. Aix-en-Provence viņi uzstājās jau trešo reizi. Zīmīgajā 24. Februāra vakarā mūsu mūziķi franču publiku iepriecināja ne tikai ar pasaules klasiku. Parīzes filharmonijā skatītājiem teju aizturot elpu izskanēja arī Emīla Dārziņa melanholiskais valses. Mums absolūti nav par ko kaunēties. Tiešām tie mūsu klasiķi gan dzīvo, gan aizgājušo klasiķu darbu. Viņi ir pasaules līmenī izjustais, smeldzīgais, melanholiskais valses izskaņā. Es domāju, ļoti labi noraksturoja tās jūtas, kas mūsos šobrīd cīnās. Koncerta apmeklētāju vidū bija manāmi ne tikai Latvijas Nacionālā simfoniskā orķestra atbalstītāji no Latvijas, bet arī maestro Žans Klots Kazadesī, kas pie mums viesojies vairāk kārt. It's a very, I like very much this orchestra. Man ļoti patīk šis orķestris, viņi ļoti koncentrējas, viņiem ir savs stils, viņi seko līdz diriģentam, kas nevienmēr tā notiek. Viņi sajūt mūziku un diriģentam, kas ir komponista kalps, tas ir ļoti patīkami. Emocionāls pacēlums pēc koncerta caurstrāvoja arī mūziķus. Sajūtas ir ļoti sakāpinātas šobrīd un tas tik skaisti koncerti un tik skaistā zālē, nu īstenībā zālē, kādu mēs būtu pelnījuši visu šo darbu darot. Bet nu arī jāsaka, ka ļoti divējādas, jo nu tas datums ir ļoti ļoti zīmīgs un jo kādas vairākas dienas iekšā ir tāds, nu kamols vai tā es to varētu nosaukt. Nu tas nav viegli. Man tāds sajūta, ka mēs esam piedzīvojuši lielu brīnumu, jo tā emocionālā saikne, kas mums radās ar franču publiku, kas ir redzējusi visu kaut ko, visus labākos, tas ir tiešām kaut kas neaprakstāms un fantastisks, un tāpēc mēs arī mīlam šo profesiju. Un, man liekas, mēs izdarījām ļoti daudz, mēs pateicām caur mūziku kaut ko ļoti, ļoti nozīmīgu visai cilvēcei. Nākamais pieturpunkts mūsu orķestrim bija Meca, kur Francijas turneja noslēdzās. Bet jau šonedēļ viņi ir atpakaļ Latvijā un priecēs pašmāju publiku. Anete Ašmane Vilsone, Lauris Dundurs no Parīzes.